Nu, tā tad mazliet stāvāk, bet tikai mazliet vajadzētu būt stāvākam. Ja. Šitā būs mūsu kumulāta uzkrātajiem relatīvajiem biežumam. Ja? Uzkrātajiem relatīvajiem biežumam. Kumulāta. Labi, tas man vismaz patreiz viss. Vēlāk filmēšu vēl, man tagad jādodas. Un tad ņemsim sesto paragrāfu šajā nodaļā par datu vidējiem lielumiem, ja, kādi mums ir. Labi, paldies pagaidām.